Interesants fakts, ja pastāstīšu, ko varbūt liela daļa nezin. Pēc spēles vienmēr ir preses konferences, kurā vienmēr mēs esam dzirdējuši ārkārtīgi daudz tādu standarta frāžu, bet bija viens kungs, pēc kura katras spēles preses konferences visi mediji aplaudēja. Tāpēc, dāmas kungi, es aicināšu visticamāk kādu varenu, skaistu runu šeit aicināt kungu, kurš ir atzīts kā labākais treneris čempionātā. Dāmas kungi, Luka Banki! To sing. I'm not sure. Thank you. Okay. Paldies. Sorry not being able to use your language. That's why I have a translation here. Luka Banki, mēs izrunājām to, ka viņš, ka es viņu patulkošu, viņš teica, okay, es runāšu itāliski. I know very few words, and actually I forgot. Pāris vārds viņš runā latviski ļoti labi, bet piemirsa. You are incredible. Thank you so much for the emotions. Jūs esat brīnišķīgi. Paldies par emocijām, kuras devāt. Believe me, despite the distance, your love crossed the ocean. We felt you very close in Asia. Mūsu distance precizējot bija nedaudz vairāk kā 10,000 kilometru, un es jau nepaspēju to pateikt, kad čaļ jau ieradās, bet patiešām pēc katras spēles, Džeki, komanda, jūs jūta. Paldies jums. I want to thank you also for your example. Gribu pateikties par jūsu piemēru. From day one, the people was our inspiration. Jau no pašas pirmās dienas jūs, cilvēki, bijāt mūsu kā komandas iedvesma. And no matter of the result, I really wish that you appreciate the message as a team we sent to represent this country. Un ja no pašas pirmās dienas, dargie draugi, mēs visi ticam un zinām, ka jūs novērtēsiet to ziņojumu, kuru komanda ir devusi. With the respect, the dignity and the unity. Mēs visi kopā varam tikai būt, kā saka, šeit vienoti un respektēt vienotību. We never give up. Mēs nekad nepadodamies. I'm sorry not to be here to celebrate the medal that probably this guy deserved. Un mums ir nedaudz žēl, ka neizdevās atvest medaļas, ko šie puiši, vai viņi jums jūsprāt ir pelnījuši medaļas? But there is a better legacy you have right now to valorize. It's not a trophy, it's a treasure, these people here. Būsim precīzi, dāmas kungi, dārgums mūsu viss priekšā! I'm not happy for what I have, but I'm happy for who I have. Wow. Es neesmu priecīgs, treneris saka, es neesmu priecīgs par to, kas man ir, bet es priecīgs, kas es esmu. And every single day I spend here
the people makes me happy. Dāmas kungi un jā, mēs, latvieši, arī šo kungu katru dienu padarām laimīgu. Mūsu zemē! Latvijā! Mūsu zemē! Latvijā! Mūsu zemē! Latvijā! Dargie draugi, nākamais runātājs pirmo reizi ir sagatavojis pa īstam runu. Dāmas kungi, komandas kapteins Dārs Bērtāns! Es tiešām nezinu, kā lai tagad parunā. Es sākšu nedaudz ar to, ko treneris jau pieminēja. Mēs kā sportisti vienmēr sev uzstādām visaugstākos mērķus. Un es domāju, ka es visu komandas vārdā teikšu, un viņi man piekritīs, ka tas, ka mums tomēr neizdevās aizsniegties līdz tajai medaļai, ir vēl joprojām nedaudz sāpīgi. Tāpēc, manuprāt, vismaz mēs šodien esam šeit, lai nevis svinētu, bet lai jums visiem pateikt milzīgi paldies. Paldies par to atbalstu, kas bija visu turnīra garumā. Tas tiešām mūs dzīna uz priekšu. Mēs to jūtām esot pat tik tālu prom. Un, jā, gan uz vietas, gan pie TV ekrāniem, tas bija kaut kas iespaidīgs. Un, jā, nu es nezinu, skatoties šeit, wow, vienkārši wow. Es redzu, ka visi kopā mēs esam lieli, mēs esam stipri un mēs esam varēni. Un es domāju... Un es domāju, ka tā ziņa, pēdējā ziņa, kas bija arēnā pēc pēdējās spēles, ko es apsolīju, es domāju, ka Dežek to izpildīja pa 100 un vairāk procentiem. Katrs no viņiem, kas gāja laukumā, atstāja sviedru, sastāja savu sirdu un dvēseli par Latviju. Paldies! Nu, pacērogs, kuriem arī izsita asariņu, ko? Jā. Un viens mūsu čalis izdomāja vienkārši, nu tā, parādīšu, kur vēžu ziemo, un atdeva 17 rezultīvas piespēles. Viņš uzstādīja rekordu, kurš netika līdz šim sasniegts kopš 1994. Gadā. Dāmas un kungi čālis, kurš burtiski kā dimants iemirdzējās šī turnīra laikā un brīnišķīgi jau arī pirms turnīra visu atlases posts. Dāmas un kungi, skaļiem aplausiem! Artur Žagars! Paldies, paldies. Man lidmašīnā teica, man būs jāsaka pāris vārdu, lai es sagatavoju runu. Un es pilnīgi godīgi pateikšu, man likās, ka viņi jokojās. Tāpēc runa man īsti nav sagatavota, bet es mēģināšu no sirds kaut ko pateikt. Lai gan grūti šobrīd ir, jo tikko, piemēram, nācu šeit un redzēju mazu puiku asarās. Un man uzreiz arī skrien asars. Un pirmais, ko es vēlos pateikt, tā iemesla dēļ arī mēs visu komandu spēlējam. Tie esat jūs, un tā ir šī valsts, un pasties, ko mēs esam izdarījuši, cik daudz cilvēku vēlreiz viens vasaras laikā spēja sapulcēties pie brīvības pieminekļa. Vienkārši paldies jums par to.
Paldies, Jānis. Es laikam nedaudz atkārtošos, varbūt arī, ko Dairis teica, kad, protams, varbūt nedaudz tā sajūta bija, tīpaši lidmašīnā vēl, kad bāc, mēs jums medaļas īsti neatvedām. Varbūt nedaudz iezagās tāda doma galvā, kad varbūt neesam, mēs ar, negrib teikt, pelnījuši, bet negaidījām, ka kaut kas šāds būs un vienkārši tiešām ļoti emocionāli un tiešām nav ko teikt. Es bieži vien intervijās teicu, ka es neaptveru, kas notiek pagaidām vēl, man liekas, ka es lēnā garā sāku saprast. Tā kā paldies jums!